Kā kļūt laimīgam? Kādas ir laimes atslēgas? Gribat zināt, kā var kļūt laimīgi? Ko? Es domāju, ka visi cilvēki grib būt laimīgi, negrib? Ir tāds cilvēks vispār, kas negrib būt laimīgs. Ko? Ir tāds vispār cilvēks, kas negrib būt laimīgs. Ko? Kas negribētu būt laimīgs. Man liekas, ja kāds cita viņam nav viss, varbūt tas kaut kas. Ja viņš pateiks, ka viņš negrib būt laimīgs, tad man liekas, viņam nav ar visu ar viņu ar tām domām šeit viss kārtībā. Un es domāju arī tas kungs, Dievs arī grib, lai mēs esam laimīgi. Dievs grib, ka mēs esam laimīgi. Bībelē daudz rakstīts par to, lai cilvēks laimīgs. Domā, ka mēs tagad kļūstam ticīgi un tagad mums būs tādi ierobežot mūs, un to mēs nevarēsim darīt, un to it kā nevarētu darīt, ja? Bet īstenībā mēs visu ko varam darīt, jo Dievs var dot brīvu izvēli. Tu jau var darīt visu to pašu, tā ir tava izvēle. Tu vienkārši par sekām būs jāmaksā, ja kaut ko sastrādās. Tas jau, Dievs jau nevienam neko neuzspiež. Ziniet, ka Dievs nevienam cilvēkam ar varu neko neuzspiež. Nevienam, visiem ir brīvi izvēle. Un ziniet, ko es gribēju pateikt, ko es esmu novērojis? Tas ir vairāk, ko es pats esmu novērojis un ko es saņēmu no Dieva. Es esmu novērojis, ka tas cilvēks, kas ir laimīgs, ja? Kas ir laimīgs, viņš izplata to laimi visapkārt. Nav es ievērošu, tie cilvēki, kas ir, viņiem tu grib kontaktēties pareizi, viņš ir smaidīgs, laimīgs, priecīgs. Tā nav, ka viņš spēj dot arī citiem to. Un tā arī jādara, protams. Ja viņš nedod citiem, viņš jau nebūs laimīgs, man liekas pat. Pat viņš nevar būt laimīgs, ja viņš nedod citiem to laimi. Kaut arī paskatīsimies piemērs no dzīves. Nu. Piemēram, tu ļoti steidzies. Ja? Nav tā bijis, ka tu ļoti steidzies uz autobusu vai trolejbusu un pēkšņi tev pie paša deguna gala aiztaisās durvis. Stops, ciet. Nav lēms. Un šofers jau redz, ka tu tur steidzies. Un viņš aizbrauc prom. Ko tu pirmā brīdī padomās? Likums tās. Ja? Es parasti pirmā brīdī padomā, zinā, nav labs cilvēks. Nav tā. Labi vēl, ka tā padomā, nav labs, ka vēl ar trītevīgiem vārdiem vēl viņi nenolā. Tas ir labi, ka tu padomā, ka jo īstenībā viņi jau visu redz pareizi, ka tu viņi tikai, viņa negribēja vienu cilvēku aizkavēties vienkārši. Bet citreiz ir tā, ka nāk pēc 20 minūtu nākošais tikai, zini, ir tāds... Vēl ilgāk. Vēl ilgāk. Un tā kā tu neesi ļoti priecīgs. Bet ir kā citas lietas, piemēram, ka tu ej veikalā, piemēram, es, piemēram, savus sievas, viņu zinu līdz ratiņiem, un tagad, labi. Un internetā cilvēki, kas nezina, tagad zinu, un zinu līdz ratiņiem, un iedomājies, stāv rinda, jau, tu stājies rindā, un tev kāda priekšā stāvošā sieviete vai vīrietis, kas palaiž tev priekšā. Ko tu padomās? Vai cik labs cilvēks, pareizi tu domās? Vai cik viņš ir labs, pareizi? Piemēram, mēs bijām Ukrainā, ja? Kā mēs iestājāmies rindā, tur visi cilvēki pagāja nost invalīdu. Tur bija tā kaut kā mācīgi cilvēki. Visi paiet maliņā un palaiž to invalīdu. Mums Latvijā tā, Nav mežonīgāk. Mums tā nav ierasts. Nav kaut kā auzināt. Tu sirsnīgāk cilvēki. Sirsnīgāk. Duševnīgi. Jā, nu. Bet es tikai saku vienu, ka tev palaiž priekšā, tu... Tas gandarījums. Gandarījums, priecīgs, un tev diena arī priecīgāk paliek, ne? Iepriekšējā situācijā tev tā diena tā bēdīgāk, ka tev aiztaisās tās durvis priekšā. Bet, kad tev cilvēks palaiž priekšā, tad tu esi priecīgāks, pareizi. Īstenībā varētu teikt, ka tas ir tāds sīkums, pareizi, tikai tāds sīkums. Bet īstenībā no tiem sīkumiem sastāv visa dzīve, pareizi. Tā ir viena lietiņa, otra, trešā, un zin kā ir no viena sīkumā cita lietiņa. Un tu saproti, tev izdara to labi, nav tā, ka tev kaut ko izdara, tu arī citam grib izdarīt. Jā, citam arī gribās izdarīt, ka labi. Ir cik labi, ka kāds tev izdara labi. Un tu kļūsi laimīgāks, pareizi. Ka tev kāds izdara labi, nav, ka tu uzreiz tāds laimīgāks iekšā. Pašam arī gribās. Jā. Un pašam arī gribās dāvināt kādam to laimi. Es domāju, ka tas ir tā savstarpēji saistīts, pareizi. Nav tā? Savstarpēji saistīts. Es domāju, ka mums cilvēkiem tāpēc ir jādalās ar šo laimi. Jo laime var progresēt. Tikai, ja jūs gribat būt laimīgi, tad dariet citus laimīgus un viņi progresē, saproti? Tā ir.
izplatās, pāriet no cilvēku uz cilvēku, zini? Cilvēku no cilvēku uz cilvēku. Kā uguns, zini? Zini, kā varētu pateikt līdzībā, tā kā uguns, kā mēs piemetam malku, ne? Viņa, kad tev dzies tā uguns, tu piemet, nu, ka nav malka, tad piemet kādu papīriņu, zini, kaut kur vai ārpusē, ka tur, nu, kaut kur purina uguns, kur... Un tā uguns atkal iedegās. Tas pats arī ar laimi, ka tu piemet... Uguns nenoziest. Jā, ne, ka tu piemet kaut ko klāt. Tā viņa dzīve. Tāpat tas ar laimi, ka tu piemet to, tā laimē klāt tās labās lietas, tā laime nedziest, pareizi viņa tev. Tā nav, ka mēs gribam, ka draudzē visi cilvēki tādi būtu labestīgi, atnāk te labestīgi. Nav patīkami cilvēki, kad ir labestīgi. Vai arī tādi dusmīgi. Labāk, tādi dusmīgi. Kā jums labāk? Es domāju, tāpēc mums ir jākļūst pašiem par labākiem. Un nevajag nosodīt cilvēks, nav pareizi, ka nevajag nosodīt. Ir jau zini, kad aizēj uz draudzi, zinu, citreiz tev uz tevi skatās, te kaut kas, nezinu, kas tur tā nāca, tā nosodoši skatiem, man tā ir bija. Es vienam piemēru izstāstīšu no dzīves, tāda no dzīves. Viena meitene, viņa atnāca uz draudzi, pieņēma Jēzu draudzē, Jēzus Kristu nožēlo grēkus un pieņēma Jēzu. Un skatās, pazūd no draudzes, pazūd, vairāk nenāk. Un tagad paiet jau zināms laiks, un to meiteni satiek uz ielas, un viņai prasīja, kāpēc tu aizgāji prom no draudzes? Un tā paprasīja viņai tikai pajautāja. Un teica, viss jums ir forša draudz, bet tie cilvēki tādi, viņi teica, dusmīgi tādi, ļaunām sirdīm. Un viņa tikai tāpēc aizgāja prom, ka viņa gribēja, lai tie cilvēki tādi labestīgi, ar tādī draudzītē, tur es maz laicīgi vienā draudzītē. Tur bija tādi, tiešām tādi pareizi cilvēki, tādi, nebija tādi labestīgi, viņi tādi, viss viņi varbūt ievērot, visu to kārtību, bet viņi tādi dusmīgām sejām tur, zin, un tā meitene tieši tur bija, un viņi tikai tāpēc aizgāja prom no tās draudzes, ka nebija labestības, zin, draudzē. Jo pats svarīgākais, lai no mums plūst tas labais, pareizi. Tā jau cilvēki grib nākt, pareizi, draudzēties. Tu jau pat dacīt arī grib nākt, ne, kur ir labi cilvēki, kur tev labestība, uzmundrina tev, izsaka kaut kāds labs vārds. Tu tur jūties mīlēts, pareizi, tu tur gribi iet, pareizi, nav tā? Jo viss jau cilvēks sapņo pēc mīlestības, pareizi, pēc mīlestības. Bet mums arī pašiem jāmācās dāvāt mīlestību. Mēs tikai nevaram visu laiku gaidīt, lai mums viss dod, pareizi. Arī pašiem. Un tagad es pateikšu tos dažus veidus, kā mēs varētu kļūt laimīgāki. Es pārdomāju, klausījos ar Indru dažādas svētrunas un pārdomāju. Un es sapratu, kādi ir dažādi veidi, kā mēs varam kļūt laimīgāki. Daži veidi. Ir jau ļoti daudz te veidi. Bet tie tikai, ko es tā ievēroju. Ja es nosaukšu, sākšu stāstīt visus tos veidus, kāds es varu iedomāt, es tev mēs līdz rītam tas stāstīsim. Un vēl nebeigsim. Bet es tikai dažs veidus. Jo laime īstenībā ir tā. Ja tu dari citu laimīgi, tu arī pats kļūst laimīgs. Tu ziniet, tas ir saistīts savstarpēji. Dacīt jau zina, Dacīt jau palīdz cilvēkiem. Bet tu dari otru laimīgu, piemēram, kaut kādu uz ielas cilvēci. Tu īstenībā arī pats paliec laimīgs. Nav tā kaut kāda? Tāds siltāka sajūta, jā. Jo īstenībā es arī sapratu, ka būt laimīgam nav egoistiski, pareizi? Egoistiski nav. Jo egoismā laime nav, es domāju. Ja tu būsi tāds egoists, tad tur nav laime. Egoismā laime nav. Jo, ziniet, ka cilvēks ir īstenībā, kad viņš ir laimīgs, viņš ir, esat ievēruši, ka cilvēki, kas ir tādi laimīgi, viņi ir laipni, laipnāki tad ir, kad viņi ir laimīgi. Laipni un jaukāki, pareizi, smaidīgi, patīkami. Piekritīsiet, ka tas viss ir savstarpēji saistīts. Viss tas ir laime, jauks, patīkams cilvēks. Kad viņš ir droms, tad tā ir tā kā ir. Es atceros, ka skolā bija, skolotājs, dažas bija tādas jaukas un patīkams. Atceros, ka es mācījos skolā. Bet citas bija tādas dusmīgas, tādas dusmīgas bija. Es ievēroju, tās bija dusmīgas,
Nu, negāja par personisko dzīvi labi laikam. Viņā laikam nebija viņas laimīgi, zin, tādā persona, viņas arī skolā uz tiem bērniem bija dusmīgas, zin, uz mums bija dusmīgas. Jo, es paši sev bija dusmīgas. Jā, tās, kas bija viss tur labi gāja, ģimenes, tās bija tāds laimīgs viņas skolā, un tā viņas arī, tā nevajag, nav tā, kas ir tāda, kam neiet par dzīvi kaut kā, tā arī viņi tādu izgāžu uz saviem skolniekiem tos viss. Gan, zin, kā es par sevi padomāju, es tā pierakstīju un tā pārdomāju. Man bija tā, zin, kā cilvēks arī laimīgs var kļūt no dažādām sīkām lietiņām. Piemēram, kad man nebija velosipēds, ja? Es gribēju velosipēdu. Mēs par mašīnu nerunāsim, tad par velosipēdu. Man vajadzēja velosipēds, ar ko sunīt braukt. Un īstenībā, ka viņš man nebija, bija tāds ļaunāks, zin. Ļaunāks tā. Visu laiku kurināju, ka man vajag velosipēds. Bet, kad es dabūju to velosipēdu, es kļuvu laipnāks, priecīgāks. Cilvēks par kaut kādām arī lietiņām, pareizi, kamēr viņam tas nav, ko viņš grib, viņš tāds, nezinu, tāds, viņš nevar. Bet, kad viņš dabūja to lietiņu, viņš nav tā ievērus, ka cilvēki reiz laimīgāk kļūst. Cits pa mašīnu tāpatās, kas tur ilgojās sapņo pēc kaut kādas mašīnas. Kamēr viņš to mašīnu nav dabūjis, tur strādā un tāds neapmierināts, kā nopērk mašīnu, tad ir priecīgi, laimīgāk reizi. Nav ievērojuši tā, kam ir tāds mašīnas. Tā ir. Un viņš laipnāks paliek. Un es pats jau laipnāks paliek. Tev it kā tikai tas ritenis tev ir, ja? Dabūju riteni. Bet tu pats laipnāks paliek. Es pats ievēroju, ka es dabūju to riteni, es laipnāks paliek. Izgās sīkums, ne? Tāds sīkumiņš ir ritenis. Cilvēks uzreiz paliek laimīgāks. Dēļ riteni, domājas. Nopērk riteni un staigā priecīgi staro. Citam, nezinu, tur varbūt lidmašīna vajag laimīgs. Bet man pietiek, tev ar riteni bija prieks. Jo īstenībā, kad cilvēks ir laimīgs, zin, viņš grib arī citiem novērēt laimi. Viņš arī grib, lai citi laimi. Es teicu, ka ir dažādi daudz veidi. Pirmo veidu, ko es domāju, kā cilvēks var būt laimīgs, tas ir arī no Bībeles, tas tā ir īsti no Bībeles. Tas ir cilvēkam jābūt pateicīgam. Lai viņš būtu laimīgs, viņam jābūt pa visu pateicīgam. Piekritīsiet, ka cilvēks, lai būtu laimīgs, viņam jābūt pateicīgam. Bet īstenībā mēs kā latvieši nemaz tik pateicīgi tauta neesam, ne tā ļoti pateicīgi. Mums vienkārši jāmācās būt pateicīgam. Jo Dieva vārdā arī teica, Efeziešiem 5:20 Bībelē rakstīts, pateicieties vienmēr un par visu Dievam Tēvam, mūsu kungam, Jēzus Kristus vārdā. Mums jāpateicās vienmēr. Bībele tā māca, pareizi. Dievam jāpateicās, Dievam Tēvam, mūsu kungam, Jēzus Kristus vārdā jāpateicās vienmēr. Citi, piemēram, pusdienas, viņi pateicās, paldies, ka Dievs mums deva tāds garšīgs ēdienu, puģi. Un viņi pēdušāk nekā tas, kas nepateicās. Viņš pēda varbūt tādu mazu porciju, viņš pateicās Dievam, Dievs viņam piebarvāja to mazo porciju. Es domāju, ka Dievs arī viņu svēt, tāpēc, ka viņš pasakās Dievam. Es domāju, ka garīgs cilvēks, kas ir ticīgs, pēc iespējas vairāk cenšas pateikties. Un tad viņš atveras sev arī jaunam, visam jaunam. Bet, ja cilvēks nepateicas, rodas problēmas, Ne tikai Dievam pateicis, bet arī cilvēks kaut ko izdara. Baigi forši, ka tev kāds pateicis, tev nav prieks, ka kaut ko pateicis. Kad tu kaut ko izdari, paldies, tu uzreiz, tāds priecīgāks. Nav tu priecīgāks. Robertiņ, tu nav priecīgāks, tev pasaka paldies. Un tā ir, es domāju. Mums jāmācās teikt tie pateicības vārdi. Tāpēc es teicu, ka es biju Ukrainā, tur zin kā ir. Tur brauc tam metro, kur metro ir pazīmes metro. Un tur visu laiku par mikrofonu runā, būt laski. Būt laskovī. Laski, kāda? Būs laskavi. Laskavi, jā. Tu esi laipnis, tur visu laiku esi laipnis. Esiet laipni, jā. Jā, un tur visu laiku tas tie vārdi. Katrā stacijā būt laski. Un cilvēki no mazām dienām viņi aug. Viņiem tas ieiet smadeni, viņi tādi paliek. Viņi ir laipni kļūst. Un tu brīnies, ka tur tie cilvēki tādi laipni. Viņiem tas ir tādi, viņiem tā māca visu laiku. Esi laipnis, esi laipnis, esi laipnis, esi laipnis. Un kad tev visu laiku saka, esi laipnis no mazām dienām, kad tu šitāds te un tu izaug liels un tur esi laipnis.
Un tad brīnās, ka viņi tur laipni. Mēs ejam tur, aizbrauc un metru mums tur uz rokām visam mēs. Pilnīgi tur trepēm nes augšā ratiņu, viss palaiž priekšā, viss pašķirāt. Iet pa tām trepēm augšā, kad 5 gabalu ķerājas, tad nemaz tu pats netiec klāt pie tiem ratiņiem. Viss tev palīdz, es tik brīnos. Nav pieredzes, ka mums tā nav. Tas ļoti laipni cilvēki. Tāpēc es domāju, tāpēc, ka viņi pateicās par visu. Piemēram, patīk, piemēram, vīrs pateica sievām, pateicis, ka tu iztaisi ēst, viņš tev pateicās, paldies sieviņ, par garšīgām pusdienām. Patīk tev, ka tā pateikta. Forši, ne? Mums es tāpēc domāju, lai mēs būtu laimīgi, mums jāiemācās pateikties par visiem sīkumiem. Viss jau sākās ar sīkumiem. Nevajag uzreiz tur pateikties par kaut kādiem tur, nezinu, kādām lielām lietām. Un tas arī mums palīdz, es domāju, man tā pirmā lieta ienāca prāt arī, tas mums arī palīdz audzēt sevī šo laimes sajūtu. Kad tu pasakies, tad arī tu tāda laimīgāks kļūst. Īstenībā Dievs jau to māca būt pateicīgi. Pateikties Dievam. Dievs ir viss radītājs, viņam viss pieder, un viņš ir mums visu Dievs. Un viņš grib, lai mēs pasakamies viņam paldies. Arī cilvēkiem, Dievam pasakamies, jo viņš mums viss ir devis, viņš ir viss radītājs. Un vienmēr pasakies paldies, un tev dzīve būs laimīgāk, priecīgāk, es jums saku. Nav tā, kā jūs domājat. Piemēram, es domāju tā, tagad Dacītei, piemēram, telefons. Viņi grib kādam pateikties, uzrakstīja SMS, tagad jau viegli, uzrakstīja SMS kādam cilvēkam, kas tev kādreiz kaut ko, varbūt ne kādreiz šodien vai vakar izdarīs kaut ko labi, uzrakstījiem SMS, pasaka, paldies. Un zini, cik? Īstenībā tu pati paldies, ka tu man tur izdarīji to vai kaut ko to. Un zini, īstenībā tu pats būsi svētīts ar tiem vārdiem. Un viņš saņems to īziņu. Viņš arī būs priecīgs. Pareizi? Nav tā? Neslinkoti. Tāpēc, ka ir telefoni, pogas, kas tur grūti, tādas podziņas nospied un viss un gatavs. 5 minūtes? Sekundes. Un tev jau īziņi prom, un cilvēks laimīgs otrāk. Vai arī pazvanīt par kādam, ja negrib rakstīt, var pazvanīt. Es šorīt 3 aizsūtīju pateicības īziņas. Es šito pats es domāju, lai es runātu ne to pa tukšo. Es šodien aizsūtīju 3 cilvēkiem pateicību. Mēs bijām tur sunīti krustojām, mūsu sunenīti, zināt, mums tur nesanāca gan, bet tie cilvēki mums ļoti palīdzēja, tur nāca 3 dienas, mēs tur gājām ar viņiem, un draudzējāmies tur mežā, tur lecinājām tos suņus, nesanāca kaut kā, laikam viņš pa jaunu bija tas viņas sunītis, kas gribēja mūsējā. Mums ir 4 gadi kucītē, viņam bija 1,5, laikam viņš vēl, viņam jāpaugās vēl bija, man tā šķietams. Kaut kā nesanāca, mūsējā kodu viņam tā klāt īsti nelaid. Brīžiem tā kā palaid, bet laikam pašvāk viņš. Es domāju, pēc pusgada jāiet nākošais mums lecināt. Bet vienkārši es tiem cilvēkiem pateicu, ka viņi veltīja laiku, un iedomājies, viņi 3 dienas veltīja mums laiku pareizāk. Gāja, brauca, satikās ar mums, stundām staigā pa mežām mani. Pilnīgi cilvēks, ko es nekad agrāk nepazinu. Pilnīgi cilvēks vienkārši internetā atrada tāds, uzrunāja un cilvēki. Un viņi ļoti, un man par viņiem ļoti liels prieks par tādiem cilvēkiem. Zinu, ka tāda arī ir. Es nezināju, man jau likās, ka tāda cilvēka nemaz nav vairs. Tik ļoti, un priecīgi, laimīgi, smaidīgi. Tā kā es tā teikšu, kad ir ļoti labi cilvēki, un es viņiem šodien aizsūtīju to pateicību, un uzreiz tāds pašam prieks. Pats laimīgāks jūs. Jo, galvenais, tu citam pasaki tos vārds un pats kļūst laimīgāks. Es arī, es domāju arī par bērniem. Zin kā mammas, kas audzina bērnus. Viņas jau vienmēr ierauga to slikto 3 bērnus. Nav tā, ka manai Aiga tas ir taču. Viņa tā puikam visu to slikto, tikai vien, bet par tām labiem palielinām uz stiklu tās sliktās lietas. Bet tās labās nemaz tā neredz. Tās ir tā paši par sevi saprotams, ka viņš tur kaut ko izrakstīs, viņš te visu nav saliek, visu tur filmu. Par to viņi nemaz tā. Ka viņš tur kaut kur nav naktī mājas, tur strostē un tur. Bet pats sakies, paldies, ka viņš izdara kaut ko labu. Varbūt viņš to slikto vairs nedarīs. Tu jau nepasakies, ka viņš izdara labu. Viņam jau liekas, viņi domā, ka tas tāds paši par sevi saprotams. Es domāju, ja iemācās vairāk pateikties par labo, tad tas bērns arī paliks labāk. Saprotāji?
Tu visu laiku viņu krāmē, viņam to negāds. Viņš jau nespēja, viņš domā, ka viņš tāds ir slikts, saprot. Zināt, skolniekam, viņš dabū 2, visu laiku tur mamma žagar gan rīzēs teikt. Viņš dabū tur 4, kaut tāda acīm, tas tā pats par sevi saprotams, nekad nepiemina. A to, ka dabū 2, tad zvetē gan rīzēs žagar, zin, ka nav izmācījies. Tāpēc, es domāju, mums iemācās pateikties par to labo bērnam. Es domāju, ka viņu slāvēs, viņam pateiksies, viņš kļūs arī labāks pats. Nav tā, ka cilvēks kļūs labāks, ka viņam vairāk pasakās, paldies. Dažādi cilvēki, bet es domāju, ka es pats censtos tā un cenšos vienmēr labāk teikt tiem bērniem, arī bērniem. Protams, ja pasaka jau kādreiz arī kaut stingrs, galīgi jau nevar visās lietas, bet pateikties vajag cilvēkam, pateikties, jā. Jo Bībelē jau viss par to rakstīts. Tas pats par sēšanu, par pļaušanu, tas viss ir saistīts ar to gandrīz var teikt. Tas pats jaunā tulkojumā par 2. korintiešiem 9.6 rakstīts. Tad redzi, kas skopi sēt, tas arī skopi pļaus, kas bagātīgi sēt, tas bagātīgi pļaus. Ja kas būs skops arī pateicībā, tad arī tu pats nebūsi svētīts. Saprot, es tā saprotu, tu neteiks citiem labas vārdus, tev arī citi neteiks labas vārdus, nav tā? Apmēram tā ir. Ja tu vairāk teiks citiem labas vārdus, arī tev teiks vairāk labas vārdus. Tā, ko sēs, ko pļaus, apmēram. Un tas tā, šī ir vieta uz daudzām lietām attiecas, bet arī tieši uz to. Es domāju, ka pateicība ir labākais, kas mums varētu būt. Un tas ir garīgs likums. Bet pats svarīgākais pateikties vienmēr un pa visu Dievam. Mēs kā te esam sanākuši mūsu dievkalpojumu, mums jāpasaka, pirmkārt par visu visvairāk pateikties Dievam. Pirmkārt pateikties par to, ka spīd saule, pareizi, ārā spīd saulīte. Kādreiz, ne jau šodien lietas, bet arī pasakies par to, ka tu elpo, ka tu esi dzīvs, pareizi. Vispār priecājamies, ka mēs esam dzīvi. Pasakamies, paldies, ka mēs esam dzīvi. Pateicies, piemēram, ka tev ir sieva, citi ir vīriši, ka nav sieva. Tev ir prieks, ka tev ir. Pareizi. Tev jāpasakies, paldies Dievs, ka man ir, jo citiem nav. Piemēram, pateicies par bērniem, kam ir bērni. Pateicies, ka tev ir bērni. Tā citai arī būs bērni. Tagad, ka nav, tas nekas, bet būs. Bet, pateicies, kad ir, jo citiem šī brīdī nav. Viņi būtu priecīgi, ka viņiem būtu, pareizi. Viņi būtu priecīgi, ka viņiem būtu. Bet tā cita kā rūpēs par citiem bērndārzā, tur pareizi. Tev forši tur bērndārzā tur rūpēs. Tie ir tagad tavu bērni gandrīz. Paldies, ka tev ir tāds darbiņš. Par visu jāpateicas Dievam. Par darbu, par visu, kas ir dzīvē. Tas bija pirmais punkts. Otrs ļoti svarīgs punkts ir, ka mums ir jāievēro viss, kas jāievēro. Ziniet, ka cilvēkam ļoti svarīgi punkts ievēro. Svarīgs punkts ir ievērot. Tā ir īpaša dāvana. Jo es agrākais nebiju ar Dievu, es neko daudz neievēroju. Zini, kas ir jāievēro? Kā jūs domājat, kas jāievēro? Piemēram, tu ievēro, kad ir skaista diena, skaista saulīt, kā es teicu. Bet ievēro arī, kā tavu sieva izskatās. Piemēram, ja viņi kaut ko uzkrāsojusies, lūpiņas uzkrās, vai pasaka, cik tev skaists lūpkrās. Pareizi, tu ievēro skaistu lūpkrās. Viņam būs priecīgi, pareizi, tu pateiksi skaista lūpkrās. Jā, tu pasaki skaistu lūpkrās, piemēram, viņi aizēja uz draudzi, ierauga kādai, vienmēr par savu sievu kaut par citu meiteni var pateikt, vai par kādu citu var pateikt. Piemēram, tāds ir tev šodien smukas, piemēram, botas kājās. Pasaka, cilvēkiem ievēro kaut kas jauns viņam mugurā. Citādu smuka blūzīti, pasaka. Īstenībā cilvēkiem tas ir svarīgi, ka tu ievēro. Pareizi? Mēs, ka bijām tad iepriekšējā draudzē, mums visu laiku tur tādi komplimenti bija. Vai kaut ko uzvārdīgi mugurā uzreiz tur, vai tev tas ir smuks, tev tas, ne? Tā cilvēki viens otru ceļ un viņi priecīgi, tie cilvēki, saprot? Nebija tā, ka tā viss. Un tas tā, cilvēki kļūst priecīgāk, laimīgāk, ka tu viņu ievēro. Un, ka tu viņi piemēram, sapucējusies, tur bijis pie frizieru, tur viņu neviens neievēro. Viņš sēž, nabadzīgi, centusies, varbūt tur iztērēs savas naudiņas.
atnāk uz draudzi, piemēram, viņš sēž neviens pat nepateic, ka viņam mati smuki sataisina, nokrāsot. Tas muļķīgi nepatīk, bet tikai kāds ievēro un uzreiz pateic, cik tas forši šodien mati izskatās, kad nokrāsot. Cilvēki uzreiz ir laimīgāks paliek, pareizi cilvēks. Nav tā, ka uzreiz. Tāpēc mums arī jāiemācās ievērot, būt vērīgiem. Cilvēkiem jāiemācās būt vērīgiem. Kaut vai ārā. Skaties, skaista daba. Pareizi, priecājies būt vērīgs par dabu. Nav prieks, ka tu ej kaut kur pastaigāties un skaties, cik skaista daba. Tu esi vērīgi. Es agrāk, kad biju bez Dieva, es neko neredzēju. Man bija viss tumšs, nekas nebija skaists. Kad es tur lietoju narkotikas, agrāk, kad es nebiju ar Dievu, vēl tur viss. Man likās viss tumšs, pelēks, un tikai, kad tās narkotikas salietojas, tad tā gaišāks likās. Kad tā viss likās drūms, un nebija forši. Tikai vienā mirklī liekas, ka beidzās tas iedarbība, atkal viss pelēks palika. Tādī brīdī bija forši, pēc tam, tad, jā. Īstenībā arī daudz, ziniet, ka daudz ģimenes pat ir izjukuši to, ka cilvēki neievēro. Sieva, piemēram, tur cenšas un tur, un kaut vai to pašu ēdienu, iztais garšīgu ēdienu, neviens no viņš pat pēda, nemaz tā nepievērš vērību, nemaz neievēro, ka viņi tur ļoti centusies. Mums jāmācās būt vērīgiem. Cilvēki, mēs izdarām kļūdas, ja mēs neesam vērīgi. Ģimenes pat izšķirās, ja domājas, ka sieviņi cenšas, vai vīrs neko nepievērš vērīgi. Varbūt viņš skatās uz citām sievietām īsti. Tas tā nedrīkst būt. Es saku, ir tā, ka, ir cilvēki tad ir laimīgāki, ja viņi ir vērīgāki. Tā ir arī dāmani tādi. Tā ir sevi jākultivē tas, lai tu būtu vērīgs. Jācenšas būt vērīgi. Tev jāievēro kāds, piemēram, kāds uzkrāsojies smuki, atnācis. Es vienmēr cenšos paskatos. Man tā pats no sevis, es tikai tagad to pārdomāju, bet man visu laiku skatām. Viņai kaut kādu nāgi smuku uzlakot, vai kas es biju? Vai kāds ir šodien smuki nadziņi? Es tā, tik priecīgi skatās viņa reiz, tā meitene. Es tā tikai pateicu, bet viņai īstenībā ir liels prieks viņai, ka viņai pateica. Jo cits neviens neievēroja, viņi tur bija sakrāsies, tur dažādās krāsās, tur tā smuki. Un neviens viņai nepateica, viņa nemaz nebija priecīga. Tikko pateicu uzreiz, un tādas smaids sejā. Tā kā nebija pa velti centusies. Tāpēc es domāju, ka mums jāizsaka komplimenti, jāmācās izteikt komplimenti. Tikai vietā, ne jau liekuļot. Es domāju tā, uzreiz tev cilvēks sāks mīlēt, ja tu sāks izteikt komplimentus viņiem, ieraudzīs viņos kaut ko labu. Cilvēki arī par teviem būs labāk, pareizi. Nav tāda acīt, ka tu cilvēki arī par teviem būs labi. Jā, to jau arī pat psihologi māca. Psihologi ar to māca par šitās visas lietas. Es izlasīju par psihologiem to, ka vīriešiem vajag izteikt komplimentu, kad viņi nopērk kaklasaitu un uzsien kaklasaitu kādu, ja? Un ka viņi atnāk kaklasaitu un uz kaut kādu pasākumu. Tas ir ļoti vīriešiem svarīgi, ka par to kaklasaitu izsaka komplimentus viņam, ja viņam ir gadījumā tāda kaklasaitu. Jo īstenībā, tur tam ir rakstīt, ka vīriešiem nemaz nav tik viegli izvēlēties tās kaklasaitas. Viņi tur staigā pa veikalu stundām, tur tāda un tā. Un ja neviens nepievērsis viņam vērību, ka viņš būs nelaimīgs. Tā, ka viņš atnāks un pienāks klāt māsa no draudz. Cik tev skaista kaklasaitas, cik tev piestāv. Viņš ies mājās, pilnīgi lidosies priekiem. Es tā saku, ja tu ievēros un pateiksi viņam. Tas ļoti svarīgi, tas lietiņas. Jo īstenībā mums jāiemācās spēt redzēt un cienīt tās vienkāršās lietiņas, ko cilvēks, nav tā pareizi. Un cilvēki laimīgāk. Es jums stāstu, kā cilvēki var kļūt laimīgāk. Atslēga, kā cilvēki kļūt. Tas ir divas lietiņas, vēl daži būs. Pirmais bija jābūt pateicīgam, kā es sapratu. Tad mums jābūt vērīgiem. Un trešais laimes atslēga sapņot, spēja sapņot. Jūs tā domājat, kāpēc tā var būt laimīgs cilvēks, kas spēja sapņot?
Jo, ziniet, kā Bībele saka, 2. Korintiešiem 4.18 rakstīts. Ja mēs neņemam vērā to, kas ir redzams, bet to, kas nav redzams, ja redzamais ir laicīgs, bet neredzamais mūžīgs. Lasam labāk jaunā tūkojumu, tur vieglāk saprast. Jo mūsu skatiens nav pievērsts redzamajam, bet neredzamajam. Redzamais ir uz brīdi, bet neredzamais ir mūžīgs. Jo cilvēki bieži ir ieciklējušies uz redzamām lietām. Kas ir acīm redzams? Pareizi, viss mēs... Un ja kaut kas tev nenotiek, ja, tad liekas, viss ir slikti, viss sāc raudāt un pinkšķēt, cilvēki. Tad redzamās lietas, pareizi, nenotiek tev kas, ko tu gribētu, tu, Lai viss nektīk. Slikti sāk justies. Bet ticīgs cilvēks, kas ir svarīgi ticīgs cilvēks? Ticīgs cilvēks redz vēl arī neredzamo. Un viņš sapņo, saprot? Kā mums mācīja, es biju Ukrainā, mums šito mācīja, pareizi, par sapņiem. Tu redzi attēlus, tu iedomājies, kas vēl nav, it kā tas jau būtu. Tu sapņo. Tu saproti, tu sāc sapņot par to, ko tu neredzi. Un tā ir mums spēja neraudāt par to redzamo, un saprast, ka tas tikai redzamais tikai laicīgs, saproti, laicīgs, uz brīdi tas ir. Bet neredzamais ir mūžīgs. Tu jau īstenībā, tāda situācija, tu tev varbūt slikti jūties, iet kaut kā, tur uz invalīdu ratiņiem, tur slikti jūties. Bet tev ir jāierauga tālāk uz priekšu, jācenšas ieraudzīt, ka tu jau staigā, piemēram, ka tu esi vesels, ieraudzīt, ka tu esi, mūžīgi kopā ar Dievu debesīs kaut kā. Jo tas viss pazudīs, kas te ir šeit īstenībā. Tas tikai uz brītiņi. Tas lietiņas tikai uz brīdi. Jo īsti arī zemes dzīve tikai uz brīdi. Mēs jau būsim mūžībā. Mums gaida mūžība. Un tās ir tās neredzamās lietas, par ko mums ir jāsapņo. Mums nevajag raudāt par redzamo, bet jāsaprot, kad ir, piemēram, ļaunums, ja? Ļaunums. Ja ir, piemēram, kaut kas ļauns dzīvē, kaut kas vēl notiek, jums jāsaprot, ka arī tam ļaunumam ir derīguma termiņš, ka visu laiku nebūs slikti. Tev jau visu laiku nebūs slikti, pareizi. Pāries, nav tā? Pāries. Tu sapņo par to, ka tev būs labi. Tev, piemēram, ir slikti, sāc sapņot, ka tev būs labi. Šodien ir slikti, varbūt, bet rītdien būs jau labi. Nav tā citreiz, kaut vai vēders sāp, Tu iedomājies, tad tagad sāp vēders, bet tu zini, ka rītdien jau viņš vairs nesāpēs. Tu iedzers zāles vai ko, un sapņo par to, kas rītdien jau būs atkal viss labi. Man tā daudz reiz bija, zini, tad brīdī sāp un mocies, bet tu jau domā tālāk. Bet pāries, būs jau labi. Varbūt vienu dienu varbūt pastāpēs, varbūt divas, bet pēc laiciņā būs labi, pareizi. Nav tā? Vai cilvēks salauž kāju? Viņam taču nebūs visu laiku salauz tā kāja. Viņš zina, ka sadzīs un viņam atkal būs vesela. Sapņo par to, ka tev būs vesela kāja. Pareizi? Aiga, piemēram, sešratiņiem, bet viņai jāsapņo, ka viņa staigās. Un viņa to tic, cer, un tas tā notiek. Sapņi un ticība ir viens un tas pats gandrīz. Sapņi, ticība, cerība. Īstenībā tas viens un tas pats vārds. Sapņi, ticība un cerība. Jūs ziniet, ka tumsa pazudīs un nāks gaisma. Tāpēc mums jābūt spēja ieraudzīt neredzamo. Un tad redzamais zaudē savu spēku. Piemēram, tev sliktas domas nāk galvā. Nav tā, ka sliktas domas, slikti pašsajūt kādreiz. Bet tu jāsaprot, ka tas jau ilgi nebūs. Ka būs arī foršas domas. Sapņo par to labām lietām. Piemēram, atnāc uz draugs, te maz cilvēki, un tad liekas, nekas te nebūs. Bet sapņo, ka te būs pilna zāle. Kad mēs sludināsim sporta arēnā Rīga sapņo. Nekas, ka tu redz, ka te nav nekas, bet sapņo, un tu būs priecīgs. Priecīgs. Tu priecīgs, ka būs glābt visu Rīgu, te viss staigās, sludinās, Dacīt, sludinās sporta arēnā Rīga, viss tur cilvēki liecinās, viss tur būs sapņo, un viss tas redzamais aizies otrā plānā. Tu iegūsi prieku un spēku. Neskaties, kas šodien ir. Maz bērni jau māk sapņot, ne? Vislabāk māk sapņot maz bērni īstenībā. Es biju kā maziņš, kā es sapņoju. Vai
Es būšu tur, cits tur sapņo, ka viņš būs kosmonauts, cits tur. Nu, tā, viņiem jau vairāk tā nereāli, bet viņi priecīgi, ka viņi pat domā par to, viņi sapņo, viņi pat tic tā. Cits tur būs jūrnieks, cits būs, tur, nu, jūrnieks jau var būt, bet cits tur kosmonauts, nezinu, vai viņš būs, un gan jau kāds varbūt ir jau kas sapņo arī tāds kļūst, bet, nu, bērniem jau tāda fantāzija vairāk viņa tāda, ne, nu tāda, Batmans, Spidermans, kas tur būs. Saskatās tās mūtenes un sapņo, ka viņi tādi būs ar lieliem burtiem uz vēdēm, tur lidos. Bet viņi priecīgi. Bet mums jau tāda, mums savādāk jāsapņo, tas bišķiņ tā. Spēja ieraudzīt tos pozitīvos attēlus. Ziniet, ka svētais gars Dievs darbojas caur cilvēku, caur pozitīviem attēliem. Caur ko tu redzi pozitīvus attēlus, tad tev Dievs nāk palīgā un viņš rada. Īstenībā vispirms ir garīgais un pēc tam ir fiziskais. Tā ir. Vispirms ir garīgais viss un tad ir fiziskais. Viss materializējies. Mums par šo daudz mācīja. Tur jau ir cita tēma, īstenībā tur daudz ko var stāstīt. Jo garīgā pasaule ir reāli, viņa eksistē. Un visā tādā garīgā mēs varam meklēt cēloņus. Un ja cilvēks varam ir svētīts garīgā pasaulē, tad viņš arī būs svētīts fiziskajā pasaulē. Un katra viņa diena atnesīs prieku, laimi, bet ja viņš būs nolādēts, to mēs runājuši garīgā pasaulē, viņš arī būs fiziskā nolādēts. Un tāpēc vajag atbrīvošanu un tā daudziem cilvēkiem, bet jo garīgais īstenībā viss atspoguļies fiziskajā materiālajā pasaulē. Jo garīgā pasaule neredzama ir pareizi, bet fiziskā ir redzama. Tā redzamā tā ir fiziskā pasaule, garīgo jau mēs neredzam. Bet ziniet, kā ir, kas mums ir jāiemācās un jāsaprot, ka daudz cilvēku, un mums tas nav jādara, ka daudz cilvēku sapņo par sliktām lietām. To gan nevajag darīt, par sliktām lietām. Citi sapņo, ka viņi tur jau kapo, jau guļ, nezinu ko jau, ka viņi jau tur nes zārkā, jau visādi cilvēki, visu, ko sapņo, visādi muļķības. Nezināt, ka viņi visādi. Bet mums vajag sapņot par pozitīvām lietām. Pozitīvu. Jo svētais gars, Dievs darbojas ar pozitīvām domām, ar pozitīvu. Negatīvais tas nav Dievs, tas ir no sātanis. Viss tas negatīvais sapņi, viss tā, kur tur visādas bailes, tur zin cilvēks, tur baļojas, tur visādas muļķības. Tas viss nav. Tas nav no Dieva. Mums sapņiem jābūt pozitīviem. Ja jums ir negatīvi sapņi, tad ziniet prom. Pasakiet, Jēzus Kristus vārdā atkāpieties. Dacīt, ja tev ir negatīvi sapņi, tad zenīs prom. Tu naktī nevar aizmigt, tev nāk negatīvas kaut kādas domas, zenīt prom, Jēzus vārdā. Vai piezvani kādām draugam, lai viņš palīdz tev, ja vien netiec. Citreiz ir, ka nāk negatīvi, visādas domas, negatīvi sapņi. Piemēram, ka bērns no mājās naktī, nāk visādas negatīvas domas. Man pašam ir bijis, ka puika pie maniem dzīvo naktī no mājas, kaut kāds sādās negatīvu attēlu zīmēties galvā. Ka tur zem mašīna jau, ka tik viņš nav, jāzver uz ambulants, jāpārbauda, zin. Īstenībā viņam viss ir normāli, bet sāk jau pats izfantizēt, zin, galvā jau negatīvs. Nav tā, ka daudziem, ka tur kaut sāk negatīvi domāt. Tas nav, Dievs to negrib. Un tā cilvēks sapņo, beigās notiek arī beigās citreiz tā. Pats neizdomās jau. Jā, piesauc visādas nelaimes cilvēku. Nu, tā nevajadzētu būt, Dievs mums sargā, bet, labāk domāt pozitīvi. Bībele par to mums māca. Ziniet, ka Bībele māca? Ābrams, ziniet, ka izgāja Ābrams, Dacīt, tu jau zini? Viņš skatījās uz debesīm. Un viņš skatījās uz debesīm, tik daudz zvaigznes. Viņam teica, un tik tev būs bērni. Tu domāji, kas tā galīgi, Dievs? Viņam jau tur nāk 90 gadi, cik kur tā viņam tie bērni būs? Sievai tur 80, viņam 90. Un Dievs, cik tev tik daudz bērni būs? Kā iziet ārā, viņam rāda, atkal tev tik daudz bērni būs. Un tu iedomājies. Un beigās arī tā ir. Mēs, kas esam ticīgi cilvēki, ir Ābram, viņa dzīvums. Pareizi, Dacīt? Mēs esam visi viņa bērni, kas kļūst ticīgi. Tie ir tie visi viņa bērni, ko Dievs viņam parādīja. Pirmā brīdī viņš domāja, kur tad? Man vecās Sāra, kur tad? Kāda vēl tur bērni? Viņai viss tās aprits jau beigušās, kur ir sieviete. Kur tad tur bērni var būt? Viņš pirmā brīdī domāja, ka jokojās, zina Dievs, bet viņš beigās
pieņēma to un tiešām arī tā bija. Zinu, ko psihologi rekomendē, ja? Zinu, ko psihologi rekomendē, un tas vārds ir tāds francisks, rekomendē, lai cilvēks, piemēram, grib kaut ko dzīvē dabūt, ja? Zinu, ko viņi rekomendē? Uz leduskapi uzlīmē to attēlu. Jo zinu, kāpēc uz leduskapi? Tā ir visbiežāk apmeklējamā vieta. Ja? Viņi teica, ja tu kaut ko gribi sev dzīvē, izgriez no žurnāla un uzlīmē uz leduskapi. Un, kad, zini, jau tu to leduskapi citu reizi dienā virinās, tik tu redzēsi to, iedos visu laiku to skatīsies. Tu gribi, piemēram, grib kaut kādu cilvēku, ka tur ir mašīna. Viņš jau katru dienu skatīs un sapņos par to mašīnu, un viņš dabūs to. Viņš sapņos, ka uzlīmē uz, vienalga, ko tu gribi. Riteni, piemēram, vai sunīti gribi, vai kaut kādu, piemēram, kam nav vīru. Vīrs uzlīmē vīriet, kā tu gribi uz lecs un skatien. Varbūt tāda arī dabūs. Es tā varbūt jokojos, bet reizēm tā ir. Ir cilvēkiem tādi piemēri, ka viņi attēlā ierauga, kādu viņi grib sev otro pusīt. Pat matkrās viņi pasaka, kādu viņi grib. Viņi par to sapņo, domā un dabūt tieši tā, kā viņi grib. Nav tāda piemēra. Man vajag tāda sieviete, fantazēm, ar tādiem matiem, ar tādām matiem. Un tieši tādu viņam iedod. Vairāk gadiem ir tādi cilvēki. Man draudiem tāda liecība deva, ka viņi bija uzrakstījis visu to, vakar viņi man liecināja. Visu precīzi. Pat bija rakstīts, kad, lai nesajaukt, viņi bija uzrakstījis pat, kad, lai tad viņš arī, ja tas ir mans īstais vīrietis, lai viņš atnāk uz pirmo satikšanos gaišās biksēs un melās kurpēs. Un tāds arī atnāca. Bet mums ir jāsapņo, tad es domāju, Bībele tā māca, tie garīgie likumi. Sapriet, tie garīgie likumi. Par Ābramu, par visu, kā mēs zinām, tie garīgie likumi. Jo, kā mēs zinām, ka es tā domāju, ka cilvēks bez sapņiem ir cilvēks bez nākotnes. Ne? Lai tu kaut ko dabūtu un kaut ko tev ir jāsapņo. Bet cilvēks bez sapņiem, ja viņa dzīvē atnāk kaut kas labs, ja, kad cilvēkam nav sapņu, viņš to labo pat neierauga, saprot? Viņš nav sapņojis par to. Viņš to neierauga. Viņam atnāk kaut kas labs, viņš par to nepievērš vērību. Ja pat tu par to esi sapņojis, ja, un atnāk, tas ir tas, ko es domāju. Tā uzreiz tu ieraugi, pareiz to, kas tev atnāk. Tu, ja neesi sapņojis, tev var atnākt tas labais. Tu nemaz tam jo nevērtē. Nevērtēs kaut ko. Ja tu par to domājis un sapņojis, un tev atnāk, tieši tas, ko es sapņoju, ne? Uzreiz. Tev uzreiz vērtība tā ir. Ilgi gaidīt. Ilgi gaidīt vērtība. Un tā es gribēju izskaidrot. Jo to, ko tu sapņo, tas ir daudz vērtīgāk un patīkamāk nekā tas, ka tu par to neesi sapņojis un to saņem. Pareizi? Sapņo. Piemēram, sapņo, lai tev dzimšanas dienā kāds atnest garšīgu kūku torti, ja? Un pēkšņi viens piklodot pie durvīm un nāk lielu torti iekšā. Domāju, tieši es par to sapņoju. Tu uzreiz ir priecīgs, pareizi? Kā? Sniedbūpali. Vai arī tu sapņo, ka tavs mīļotais draugs atnesīs tev uz, piemēram, uz satikšanos tev skaistas rozes, piemēram. Un tu ej uz satikšanos, viņš nāk pret tev skaistām rozēm. Piedomāju, tavā sirsniņa izkūst uzreiz, tu par to sapņoji. Tā es piemēram. Un tu tādu saproti, ka to darīs visaugstākais spēks, pareizi? Ja tu zini, ka tu esi sapņojis, un tas tā ir noticis, tu saproti, ka tev to ir palīdzējis Dievs, tev ir Dievs. Īstenībā jau ir, tā ticība ir tā, pareiz tā sapņošana. Nav tā ticība sapņošana. Jo Bībelē rakstīts, jo ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams, pārliecība par neredzamām lietām. Jaunā tulkojumā rakstīts, ticība ir cerības pamatā, tā pārliecība ir par neredzamām lietām. Ticība jau ir tā, ka no neredzamā rodas redzamais. Tā ir ticība, pareizi. Tā ir tie sapņi. Tu sapņo, un tev rodas tas. Es domāju, ticība un cerība un sapņi gandrīz ir tas pats viss.
Jo ebrejiem, piemēram, 1.3 rakstīts, jo ticībā mēs noprotam, ka pasaule ir radīta Dieva vārda spēkā, ka no neredzamā ir cēlies redzamais. Agrāk jau šeit nekā nebija. Tad Dievs teica vārdu, nekas šeit nebija, un no neredzamā cēlās redzamais. Tad nekā nebija, tas viss pamazām tapa. Dievs teica vārdu un tapa, pareizi, tāds jau nekā nebija. Un no neredzamā kļuva redzamais. Un tas arī šodien. Tā garīgie likumi, iedomājies, tu sapņo, un tev tas materializējās. Viss tas tev notiek. Svētais gars nāk tev palīgā, un viņš tev dod to. Ja tā ir Dieva griba. Un nesapņo par kaut ko, piemēram, par zālīti, tad nezinu, vai tev dos, vai par kaut, es nezinu, vai tev dos, tad iedos sātans tev, ja tu sapņos. Dievs jau nedos. Nu tā es saku, piemēram, kaut kāda, tādas lietas, bet to, ko tu sapņo tāds, kas ir Dieva griba, tādas lietas droši var sapņot, tās Dievs tev, es domāju, var iedot. Un dod tev. Nu tas ir tā. Tas bija 3. punkts. Vēl 2 punktiņas izskatīsim, tad nebūs pārāk arī, jā? Un tādi laiki mēs kļūt laimīgi. Gribat jūs kļūt laimīgi? Ja mēs šitos visus, ko es tāds stāstu šitos punkts, sāksim pielietot, mēs kļūsim laimīgāk. Varbūt uzreiz ne laimīgi, bet būsim laimīgāk. Es tā domāju, kas ir ļoti svarīgi vēl, lai mēs būtu laimīgi, ka mums ir jāatrod katram cilvēkam tāds darbs, kas tev patīk. Kad nebūs laimīgāk, kad cilvēks strādās to darbu, kas viņam patīk. Es domāju, ja cilvēks strādās to darbu, kas viņam nepatīk, viņš nebūs laimīgs. Iedomājies, es citreiz paskatos ar nožēlu uz tiem cilvēkiem, kas strādā tur lielveikalā, viņi mocās. Viņi steidz, ka tām kā semiem cilvēki reāli mocās. Viņiem vajag naudu. Kas man patika? Ka tev patīk te ir, bet ir cilvēki, kas tur strādā tā kā... Viņi mokās. Kam patīk, tam ir cita lieta. Ja tev patīk, tad tu... Viņa vieta, kur... Tur, kur tā ir jāpatīk. Bet cilvēki, kas iet uz darbu, kur viņš ir tā kā uz katoru. Viņš iet pilnīgi... Pareizi, tāds ir nav forši tāds, ka tev nepatīk. Kad viņi, piemēram, strādā pie bērniem, viņiem patīk, tur viņi strādā. Patīk. Tur, ko bija jāstrādā, viņai tur tā veikalā, pareizi, nepatīk. Uzreiz nav forši. Tev varbūt pat labi maksā, viss tev ir labi, bet ja tev nepatīk tas darbs, nav forši, pareizi. Nav. Svarīgi atrast katram, es domāju, lai būtu laimīgs darbu, kas tev patīk. Lai tu vari darīt to darbu un iet uz darbu, patīk. Iedomājies, tev uz darbu, tev viņš patīk, un tu vēl nopelni naudu par to. Tu dari sev patīkams lietas, un tev vēl maksā. Vēl tik maz, ka tu dari patīkams, un tev vēl naudu dod par to, vai? Cik forši, ne? Nav forši, kad iet uz darbu, tev patīk. Tu esi laimīgs tad īstenībā. Vai tu ej uz darbu? Es jau pilnīgi jau tādā priekā. Man tā ir bijis, ka es strādāju, es te vagons krāvu kādreiz, tādēļ laikā. Tad es tur atnāk kaut cementu vagons, tur 70 tonnas, tur 4 gabaliem jāizkrauj, nes tos mājas, sviedri, tegi, tagad, tā kā vērks. Viņam to mājas viss ar cementu, viss pats, viss acis, tikai redzēt, ka tas zils, viss balts no tiem putekļiem. Nesa 70 tonu. Un citreiz kā 2-3 tie vagoni, kā 4 vai 5 krāvi, un tad izkrauj. Visu nakti, dienu krauj. Un kā tur var būt prieks pareizi? Naudiņu tev ir saņem, bet vienīgais, ka tu saņem naudu, tad priecies. Paņem aizskan uz to točku, visu nodzer un nekādā strādā. Tā kādreiz bija. Un atkal strādā to atbildību. Tas nav forši. Es domāju, ka cilvēks var būt laimīgs tikai tad, viņš atrod mīļu darbu. Un vēl superīgi, ja tas darbs viņu nodrošina viņu dzīvi. Tas iztika nodrošina, tas mīļais darbs, kas tev patīk. Es tāpēc domāju, ka reizēm taču bēdīgi skatīties uz tiem cilvēkiem, kas dara to darbu, kas viņiem nepatīk. Skolotājs kaut ko. Ja viņai tas nepatīk tas darbs skolā, ko viņi tur strādā? Viņi tos bērnus moc, sevi moc, nav tā? Tu jau jūti, ka tev skolotāji tas darbs nepatīk, viņi nav to dusmīgi, tur viss tas bērns ar strosē, zini. Var redzēt, ka viņi to darbu nemīl, viņi nāk tikai, viņi varbūt izmācīs, bet tas skolotāji, viņi tā kā tāda ragana ienāk viņa skolā. Tie bērni pilnīgi raustās, nāk tāda. Ja skolotāji mīl tos bērnus, viņai padodas arī, pareizi. Tie bērni visu, ko iemācās. Tās trakās skolotājas, tas stingrot, viņi tik baidās tie bērni, ne viņi tur kaut ko iemācās, neko. Es domāju,
tāpēc es domāju, nevajag strādāt to darbu, kas tev nepatīk. Censties nestrādāt. Ir reizēm, ka ir jāstrādā, ka nav nekāds, kaut kāds, piemēram, tur ārzemēs aizbrauc cilvēks, tur jau nevar atrast kādu darbu, grib tur labi par kādu dabu, strādāt, tas šprots, tur ver no rīta līdz vakaram, tur katru dienu viņas, naudu viņam ir, viņš to ģimeni uztur, bet laimīgs viņš nav. Tu viņi domā labāk, bet Latvijā dzīvojas. Tur tā kā vērgam jāstrādā, ne? Tā. Es saku, nav laimīgi, cilvēks nevajag būt laimīgs, ja viņš neatrod darbu, kas viņam patīk. Nav taisnība. Viņam, es domāju, cilvēkiem, ja viņš grib būt laimīgs, jāmeklē tāds darbs, kas viņam patīk. Vismaz, es domāju, ka katram atradīsies kāds darbs, kas tev patīk. Pareizi. Varbūt nav tik viegli, varbūt to darbu atrast, kas tev patīk, bet katram cilvēkam var atrasties kāds darbs, kas tev patīk. Un pēdējais, ko es vēl gribēju pateikt, ka mums ir jāiemācās tērēt naudu uz citiem cilvēkiem, iedomājies? It kā tas liekas, strādāt priekš citiem un tērēt, bet īstenībā tas nes svētības, saproti, ka tu iemācies dot. Jo, kad tu dosi, tad arī tev dosi, saproti. Ja tu dos dāvanas cilvēki, ne jau vienmēr nauda ir dāvanas. Iemācies dot dāvanas. Kaut vai sievai, pēc dāvaniem, smuku. Ne pa laikam, ne jau katru dienu, bet pārāk pieradīs pēc tam, ka katru dienu. Bet, jo Dieva vārds mums saka, kur ir jūsu manta, tur ir jūsu sirds, pareizi. Ja tev sirds pieder Dievam, tad tu dosi draudzē Dievam. Ja tev sirds pieder sievietei, savai sievietei, tu dosi savai sievai. Pareizi pirks viņai kaut kas forši. Tāda nopirks. Nav tā, kur tavas sirds pieder, tam tu dosi. Tev pat nebūs žēl īstenībā. Ja tu to cilvēku mīli un viņš tev pat, forši, tev pat nav žēl īstenībā. Ko es tur runāju, īstenībā pat nav žēl, pareizi. Tu būs priecīgs, ka kaut ko viņai varēs nopirkt. Es citreiz arī savai sievai, aiziet uz veikalu, nopērk banānus, tur. Es jau varētu apēst tos banānus, bet es viņai iedot, piemēram, 3 banānus, pats vienu banānu viņa apēr. Es gribu, lai viņa priecīgāk. Īstenībā. Kaut ko, es skatos, piemēram, nopērk, kaut kā bumbies. Skatos, tur 2 bumbieki. Es lielākais, tas man sievai, man mazākais. Es tev prieks, ja tu to izdari, tev ir prieks. Nevis apēd pats lielāko, un man viņa to maziņu atstāja. Nē, es saku tāpēc jāiemācās, dot, jāiemācās tādu sirdi, pareizi dacīt. Jāiemācās dot. Mums, piemēram, bija tā, ka mēs pirmoreiz braucam uz Ukrainas Bībeles koledžu, mums nebija, naudiņa nepietika, zini? Tā kā vajag nepietika. Mēs apmeklējam draudz Prieku vēsts, ziniet, draudz Prieku vēsts. Un mēs Raiks lūdzām, kur mēs to naudiņu varētu dabūt ceļam un tā. Mēs sēžam tev kalpamā, pienāk viena sieviete klāt, kā sveša, pilnīgi sveša, un iedod mums aploksmīt. Mēs domājam, tā, mēs neko nedomājam, bet tā, attaisa 10 latīņi, zin tā, domājam, kaut kāda svētība. Paldies, un, protams, paldies, mēs ejam taisam vaļā 100 lati. Mums tieši mēs domājam, kā mums iznāk ceļā, varētu dabūt kādu 100 lati, lai mēs tur aizbraukt izpēt. Un tieši viņi mums iedod 100 lati. Mēs par to sapņojam, domājam, un mēs bijām ļoti priecīgi un pateicīgi. Mēs līdz šeit dienai visu laiku to atceramies. Redziet, kāds sīkums, kāds varbūt, viņi jau varbūt biznesmeni, viņai tur daudz, varbūt tas, finanses, bet viņi to iedeva, nosveitīja mūs, un mēs viņai ļoti pateicīgi visu laiku līdz šeit dienai. Un es domāju, ka arī Dievs par to viņus sveitīs. Neesmu redzējuši, ka miljonāri, tie bagāti cilvēki, viņi ziedo labdarībām daudz. Un tāpēc jau viņi ir arī bagāti, ka viņi ziedo tām labdarībām. Nav tā, ka viņi ziedo, paskaties, kur visādi tur labdarības fondi bērniem, tur palīdz, tur invalīdiem un tā. Un tāpēc viņiem arī ir tā nauda, un viņiem ir svētīta tā nauda. Piemēram, ja tev ir ekonomiskas problēmas, ekonomiski dzīve, tev nav patīkami, ka tev kāds kartē ieskaita, piemēram, kādu naudiņu pēkšņi. Pēkšņi iet uz bankomātu un nedacīt skatīt, vai viens ieskaitīs naudiņu, vajadzīgi forši. Tā, prieks, ja tev, piemēram, nevar samaksāt par dzīvokli vai kaut kas tev gadījies.
es domāju, ka tā ir svētība. Jo to jau pat gudrais Sālamans, ziniet, Bībelē gudrais Sālamans. Ja cilvēks ir skops, ja, tad viņam ir atņemts arī tas, kas viņam tiek atņemts, tas, kas viņam arī ir. Bet ja cilvēks dod, tad viņam viss vairojās. Bībelē māca, ja tu dod, tev vairojās, pareizi, Dacīt? Tu jau zini, kā ir 10 tiesām un visiem draudzes. Ja tu dod, tev vairojās. 30 kārtīgi, 60 kārtīgi, 100 kārtīgi, es saku. Bet, ja tu esi skops, tev atņem to, kas tev arī ir. Vai tā ir, skopam atņem par to, kas viņam ir. Būs skops atņemts. Visu kopu atstās. Īstenībā tā ir. Ja tu dosi cilvēkiem, ja tu iepriecinās cilvēks, tu būsi priecīgs. Paprovē iet. Nav jau jāpērk to liels dāvanas. Niecīgi nopēc. Atnāk, piemēram, kādi uz draudz meitenīt kādi jauna. Nopēc šokolādīt, pat tādu maziņu. Un viņi būs priecīgi. Ne jau viņai tā manta, bet tā sirds. Tā būs nopēc. Man tā bija, ka bija iepriekšējā draudzē. Mums bija tāds līderis sapulcs. Un man šat tad atnāk kaut kāds cilvēks, kaut kāds sīkumiņu. Šokolādīt vai kādu, pārīgāju citreiz, man citreiz, uzdāviņu. Tāpēc es pienāk klāt, iedod šokolādīt vai ko. Es uzreiz, kas tad tur šokolādīt? 2 kodienu nav vairs. Tev uzreiz sirdī tāds prieks, ka viņi tev to iedevis. Tu esi laimīgs, uzreiz tāds priecīgs. Nav tā? Cilvēks būs laimīgāks. Es domāju, mums ir jābūt laimīgiem, lai nekāda ārējā apstākļa mūs nedara nelaimīgus. Bet jābūt arī neatkarīgi no to, cik tad cilvēki atnāk vai neatnāk. Es laimīgs. Dievs iedod savā laikā. Esi uzticīgs pa mazu un Dievs iecels tev pa daudz. Un pareizi, Dacīt? Priecājies par katru cilvēciņu, par katru lietiņu. Jo laime ir tevī. Tev tad jāmāk to laimi paņemt. Pareizi. Laime ir mums katrā. Un šodien es tā domāju, ja mēs šito, ko es šodien runāju, pielietosim, vai paprobējam pielietot dažas lietas no šīm. 3 mēnešu laikā, mēnešu laikā, es jums garantēju, mēs būsim laimīgāki. Pareizi, būsim laimīgāki, ja mēs pielietosim šīs atslēgas vārdus, ko es teicu, par to pateicību, ko es vēl teicu, par pateicību, par to, ka mums jābūt vērīgiem, par to, ka mums ir jāsapņo, par to, ka mums ir jāmēģina atrast darbs, kas mums patīk, un par to, kas bija beidzamais, ka jums jāmācās ir iepriecināt cilvēks, kādām dāvanām kaut ko iepriecināt. Un tu redzēsiet, ka jūs būsiet laimīgāki. Es šodien jau vienu soli spēju. Es aizsūtīju 3 īziņas un pateicos paldies cilvēkiem. Veku jau Dacīt, jau var rakstāt. Pierakst, aizsūt kādam, paņemiet, pēc dievkalpojuma paņemiet telefons un neesiet slinki un podziņas, aizsūtiet kādam, pasakiet paldies un jūs redzēsiet, jūs būsiet laimīgāki. Tas arī bija viss, ko es jums šodien gribēju pateikt. Noderēja kaut kas? Būsim laimīgi.